tas tur galā, šī tas bija ļoti labi, un no šī tā izgriez viņu ar muguru. Viņa ir tajā pusē. Nu, sapratu. Jā, es atnāju. Amna, viņa tajā pasaka tajā brīdī, tu esi, kad tu sturieni griezies, man jāredz tavu vilcu dos. Jā, sešu zīmogus uzsist. Motība ir jūsu goda aizstāvībā. Amna, es tagad prognozu. Rīt sākam no balles un ejam tālāk. Pirmais celiņš.